Nacionālajā aizsardzības akadēmijā pirmais izlaidums. Kāds aizdedzina centrāla tirgus kioskus? Dūmot sāk arī Saeimas komisija māja. Plaukstošā uzņēmumā Latvijas dzelzceļš notiek vadības maiņa. Sēņotāji gatavi iet mežā arī zem artilērijas ugunīm. Kā Alažs sestdienā Panorāmas video arhīvas ir pārlūkojis Gunārs Tūzis. 1995. Gadā Latvijas Nacionālās aizsardzības akadēmijai pirmais izlaidums. 56 aizsardzības akadēmijas jaunie virsnieki tika apmācīti 3 gadus. Viņi ieguva akadēmiskos grādus pedagoģiskajās, tiesiskajās un militārajās zinībās un šodien zvērēja uzticību Latvijas valstī. Godam veikt man uzticētos komandiera pienākumus. Svēru! Cienīt un godāt mūsu tautas un armijas tradīcijas. Svēru! Es gribētu jums vēlēt, lai jūsos nekad neaprimst tā uguntiņa, ar kuru jūs stājāties armijas rindās. Aizsardzības akadēmijas vadība soli līdz nākošajam gadam sagatavot jaunu virsnieku izlaidumu grupu. 1995. Gadā deg Rīgas centrāla tirgus, ja tiek izslēgta tīša dedzināšana. Jau pēc 3 minūtēm cīņa ar ugunu uzsāk pirmās ugunsdzēsēju komandas. Kopumā dzēšanā piedalījās 52 ugunsdzēsēji un 14 speciālās ugunsdzēsības automašīnas. Sākotnēji uguns plosījās 200 kvadrātmetru platībā, dega kioski. Pēc tam uguns izplatījās 1500 kvadrātmetru laukumā, nodega brezenta nojums. Iespējams, ka ugunsgrēks notika ļaunprātīgas dedzināšanas rezultātā. Tomēr pagaidām dedzinātājs nav aizturēts. Tomēr visur esošie puikas ir redzējuši dedzinātājus. Es redzēju, kā tie četri cigāni aizdedzināja tos divus kioskus, tāpēc, ka saimnieks nesamaksāja algu. Lai gan minētie cilvēki tika aizturēti, 21. Policijas iecirkņa priekšnieks noliedza viņu līdzdalību ugunsgrēku izraisīšanā, jo tie esot vienkārši kabatzagļi. 1995. Gadā Dūmā Saeimas komisija māja izsauca ugunsdzēsējus. Uz notikumu vietu izbrauca 17 ugunsdzēsēju mašīnas. Vēlāk gan izrādījās, ka ugunsgrēka apjoms ir neliels, tāpēc dzēšanas darbos piedalījās tikai 2 ugunsdzēsēju brigādes. Kā noskaidrojās, uguns nelēma bija izraisījis kādu deputātu vai Saeimas darbinieku bez uzraudzības atstātais rokužāvējamais aparāts ēkas otrā stāva vīriešu tualetes telpā. Iemesls varētu būt tāds, ka viņš palika ieslēgts. Ilgu laiku strādāja un pārkārsēja un sāk degt. Vēl jāpiebilst, ka neraugoties uz lielajiem dūmiem, ugunsgrēka gadījumiem paredzētā signalizācijas sistēma nebija iedarbojusies. 2005. Gadā Latvijas dzelzceļā vadītāja maiņa Andra Zorgevits nomaina Uģis Magonis. Nodeva plaukstošu uzņēmumu drošās rokās, zārku neienesam, dziesmu nedziedājam, vēlu sekspis jaunajai vadībai. Paldies! Magoņa redzamākā darba vieta līdz šim bija satiksmes ministra Ainārs Šlesers padomnieks. Šlesers, kas devies komandējumā uz Dāniju, uzskata, ka Magons ir pierādījis sevi kā labu nozares speciālistu un spējīgu vadītāju. Ja būtu pat atklāts konkurss, es domāju, es būtu viņā piedalījies un man būtu ļoti daudz argumentu, lai arī būtu šajā amatā. Ja? 2003. Gadā turpinās nebeidzamā sēņotāja cīņa ar Latvijas armiju. Viena puse bruņojusies ar nažiem un sēņu groziem, otrā pusē karavīri ar automātiem. Un karavīri šajā cīņā ir zaudētāji. Viņu mācības pārtrauc, tik līdz kāds pamanās nokļūt aizliegtajā kaujas šaušanas zonā. Vakar mācību laiku aizņēma sēņotāju izraidīšana no meža. Viņi bija iekļuvuši jau gandrīz poligona vidū, ja, un rēķinoties to, ka izkļūšana viņam šos 2-3 kilometrus aizņems ilgu laiku, un mēs nevarēsim saulēcīgi sākt mācības. Mēs vienkārši viņus visus likām iekšā militārajā mašīnā un vedām līdz ārpus poligona robežām. Plakāti ar aizlieguma zīmēm ir visapkārt poligonam, tikai sēņotāji tās ignorē, un pat stāvot zem poligona zīmes saka, ka zīmju nav bijis. Kāpēc te nevar iet? Tur nekur zīmes nav tik. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.